Simtiem cilvēku vakar vakarā satikās Jaunpilī, lai kopīgi izbaudītu viduslaiku gaisotni. Vēsturiskais ceļojums pa Jaunpils pils zālēm un pagrabiem atklāja, kā to laiku dzīvojuši gan augstmaņi, gan kalpi. Turpinot aizsākto tradīciju, leģendu naktī durvis apmeklētājiem vēra 15 muišas un pils. Stāsts TV Spektrs. Kad ārās satumst vairāk nekā 700 gadus senajā Jaunpils pils pagalmā, romantiskas gaismiņas vilina doties vēsturiskā piedzīvojumā. Šonakt pilī atvērts visas durvis un visi pagrabi. Daudz neko nezinu. Un ko gribiet uzzināt? Nu, tā jau redzēs. Ko lai pastāstīs, tas arī būs. Atbraucu paskatīties uz spūkiem, varbūt izdosies redzēt. Pils zālē no saviem augstumiem noraugās Reku dzimts, kur šeit valdījusi vairāk nekā 350 gadus pārstāvis, bet nokāpjot pa šaurām kāpnītēm, nokļūstam kādreizējā vīna pagrabā. Vīna gan šeit vairs nav, bet apmeklētāju acīm paveras dažādi atribūti, kas spēj samulsināt ne tikai jauniešus. Tas man liekas gaus gaus. Meitiņa, neviena cirklantāriešu galva neieies iekšā, ja? Ja paskatās bioloģiskie caurumiņi, apakšā, tad tie ir dzels strīgi. Un kā jau ikvienā pilī stāsta, ka arī šajā spokojoties. Ja mums nav nekādas dāmas, bet mums ir tieši bruņinieks, kurš mums te, bet viņš ir ļoti labistīgs. Viņš ir tiešām labistīgs un tikai īpaši izredzētiem cilvēkiem viņš parādās. Nav tā, kā to viss redz, jā. Leģenda vēsta, ka noslēpumainais bruņinieks palīdzējis atgūt baronam īpašumu dokumentus uz vairākām muižām. Kad barons pavisam bēdīgs sēdējis vīna pagrabā, viņš pēkšņi izdzirdējis zirga pakaus. Atverās šīs durvis, ienāk bruņinieks, visi bruņās no galvas līdz kājām, nometās baronu priekšā uz ceļiem, pasniedz kaut kādus dokumentus un pazūd. Vai kādam leģendu naktī izdevās noslēpumaino bruņinieku satikt, nav zināms, bet ik viens varēja doties romantiskā ekskursijā un lāpu gaismā apskatīt kādreizējās muižas sēkas un uzklausīt nostāstu. Leģendu naktī durvis apmeklētājiem bēra 15 muižas un pilis. Sandra Letāne, Andris Pāns, TV Spektrs.